Vairākos Daugavpils namos šodien šķiet, ka iekšpusē valda baltāka ziema kā ārpusē. Apsnigušas eglītes, milzīgas sniegpārslas un sniegavīri krāsainās cepurēs rotā ēku logus un priecē gan garām gājējus, gan ēku iemītniekus. Padarītais nepaliek nenovērtēts, jo jau vairāk nekā 10 gadus Daugavpils domas kultūras pārvalde apbalvo labākos Ziemassvētku noformējuma autorus. Šogad mēs vērsām uzmanību vairāk uz ārpusi. Līdz šim vairāk vērtējām, kas nu iekš telpās bija, bet tā mēs nolēmām, ka nu vajadzētu pavērtēt tā, lai arī to skaistumu redz nevis tie, ne tikai tie, kas tur te dzīvo un strādā un staigā, bet arī garām gājēji, lai mūsu pilsēta kļūtu drusku skaistāka. Šoreiz ziemas noskaņa radīta un konkursā pieteikti 23 Ziemassvētku noformējumi. Lielākoties tās ir pilsētas izglītības iestādes. Lai gan labākais novērtējums esot garām gājēju smaidi, tomēr konkursa dalībniekiem arī materiāla pateicība neizpaliek. Mēs jau 3. gadu sadarbojamies ar banku Nordea un viņi iedalās nelielu summu. Ja, un līdz ar to kopā saliekot ar pilsētas domes balvām, tad mums iznāk skaistas dāvanas uzvarētājiem. Konkursa žūrija visvairāk šogad priecājas par iedzīvotāju prasmi Ziemassvētku noformējumu radīt ar nelieliem izdevumiem, jo balts papīrs, zari vai čiekuri tikpat kā neko nemaksā, bet ar gaumi un izdomu veidoti izdaiļo pilsētu. Ar maziem ieguldījumiem krāšņu rezultātu izdevies panākt arī Daugavpils 30. pirmskolas izglītības iestādei. Kopīgi strādājušas gan skolotājs, gan vecāki, gan arī paši bērni. Lai viss tas būtu savām rociņām un lai nebūtu ieguldīts naudiņas daudz, jo tiem līdzekļiem drusku tagad ir tā švakāk, nu tāpēc mēs arī meklējam tādu kompromisu, ko mēs varam bez līdzekļu ieguldījumu to visu izdarīt. Bērniem ļoti liels prieks, viņi ļoti nāk un skatās, ka te es ar māmiņu gatavoju, te ar tēti gatavoju. Savā grupā par uzvarētājiem atzīts Daugavpils dienas aprūpes centrs, kur klienti kopā ar darbiniekiem un studentiem šoziem radījuši neizkūstošu baltumu. Mēs rešīļu, šo snieg dožin būt Nolēmām, ka sniegam mūsu ēkā ir jābūt. Protams, diezgan ilgi spriedām, ko tieši mēs šogad gribam, kā rotāsim zāli un kā rotāsim logus, jo mēs nolēmām ar rotājumiem iepriecināt ne tikai sevi, bet arī nest prieku cilvēkiem, kur iet garām un skatās uz mūsu ēku. Tāpēc nolēmām pūķa gadā logus izdaiļot ar pūķīšiem. Neviena ārpusē, bet arī dienas aprūpes centra kabinetos sajūta ir kā ziemas pasakā. Ziemassvētkiem gatavojušies vairākus mēnešus, visus darbus veicot ar apbrīnojumu rūpību. Mēs no dabas materiāliem darinājām dažādus rotājumus, gan no sēkliņām, gan lapiņām, gan arī citiem materiāliem. Vasarā renovētajai Daugavpils 3. vidusskolai izteiksmīgais noformējums bijis kā atzimšanas dāvana. Svētku rotas radīšanā iesaistījušies visi. Mēs arī veidojam vienotu kompozīciju visā skolā. Mums ir izrotāti logi. Logus izrotāt palīdzēja skolēnu padome. Strādājam visi, čakli, un esam apmierināti. Šī gada rotājumi pilsētniekus priecēs vēl līdz janvāra vidum. Savukārt 3. vidusskolā nolēmuši būt praktiski un balties zaķi skolas pagalma rotās arī sagaidot lieldienas.